Viņš māca tev atkal un atkal. Viņš tev ved uz patiesības ceļu. Un es nostaigāju, un nav! Un tu saprati, Dievs man ir dziedinājis. Katra cilvēka glābšana, tas ir Dieva brīnums, tā ir dāva. Ar to mūziku pilnīgi miers ienā. Esiet sveicināti TV skatītāji. Ir raidījums, kas meklē, tas atrod. Kopā ar jums šajā vakarā esam mēs, raidījuma vadītājs Artūrs Rižiņš, un sveicu jaunu viesi studijā mūziķi Pēteru Upelnieku. Sveiks, Pēter! Sveiks, Artūr! Ir prieks, ka tu esi kopā ar mums, ne pirmo reizi, bet otro reizi, un šis ir cits raidījums ar citu mērķi. Protams, viens mērķis ir pagodināt Kristu, pagodināt Dievu. Bet mēs šeit runājam, mīļie, par ticību, dzīvi un aicinājumu, respektīvi par to, ko Dievs ir darījis Pētera dzīvē, noteikti arī jūsu dzīvē, bet jums arī noteikti ir iespēja apliecināt, pasludināt un kādam pastāstīt par Kristu. Un nebūt, tai nav jābūt vietai studija, radio, televīzija, vienalga kaut kur, jā. Mums pat jāiemācās apliecināt uz ielas, savās mājās, skolā, nu jebkurā vidē. Bet mēs šodien esam šeit, šajā raidījumā, un mēs gribam pagodināt viņu, pagodināt Dievu par to, ko viņš ir darījis mūsu dzīvēs. Pēter, kur tu pirmo reizi dzirdēji par Kristu? Tu taču neesi nācis no kristīs ģimenes, vai ne? Tu atceries to dienu, to brīdi, kur tu dzirdēji pirmo reizi par Dievu. Un varbūt kādu cilvēku, kurš atnāca pie tevis un pastāstīja. Jā, kā jau tu minēji, es neesmu nācis no kristīgas ģimenes, un tā konkrēti es neatceros to reizi, to brīdi, kad es dzirdēju par Dievu, par Kristu. Es atceros, jā, kad es biju maziņš, tad es biju mamma kaut kad gāja Ziemassvētkos lieldienās uz baznīcu, un tad es atceros, ka man bija augsts kājas Ziemassvētkos, un tad tur mācītājs kaut ko godu runāja par Dievu, un tā varbūt man bija tādā pirmā reize, bet nu, tad es tā ļoti arī neaizdomājos par to. Bet pēc tam tā apzināti, man šķiet, ka man bija kaut 18-19 gadi. Kaut gan nē, es arī atceros, ka skolā vēl bija no rīta, mums bija kaut kāda, es nezinu, kā tā stunda saucās, nenotika pirmā stunda, un tad bija mācītājs atnācis. Tas varēja būt arī saistībā ar Ziemassvētkiem kaut ko to, un es atceros, viņš tieši runāja. Bet tādā es nekad nepievērstu tam uzmanību, es vispār par to nedomāju. Līdz 18 gadiem, kad es aizbraucu uz Norvēģiju, kur es spēlēju slavēšanas grupā, lai cik dīvaini neizklausītos, bet man tā spēlēšana bija vairāk tāpēc, ka man piedāvāja braukt, tikai tāpēc, lai es uz... Nu, man svarīgākais bija paspēlēt mūziku, pavelti brauciens uz Norvēģiju, pavelti ceļošana, ēdiens un tā otra puse, un tur es dzirdēju vārdu Jēzus Kristus, tur dzirdēju, kā cilvēku apkārt lūdzu, tur cilvēks viens konkrēts, kurš lūdzu par mani pirmo reizi. Un tas bija tas brīdis, kad Dievs man pieskārās, tagad es to redzu, kad Dievs man pieskārās, un kad es sāku meklēt. Tā. Bet ne jau visiem ir tāda iespēja, es domāju, neticīgiem, būt tādā vidē, piedalīties, pat spēlēt. Es pat nezinu, kā tas notika, jo es tagad arī skatoties, kā notiek, es arī slavēju Dievu, esmu arī slavēšanas grupā draudzē, un es saprotu, ka tā, tas ir nopietni. Tur tas nav tā kā, tu uzaicini vienkārši cilvēku, un viņš spēlē. Es pat zinu, ka savā draudzē es nemaz nepretendēju, es nemaz nedomāju, ka es varētu stāvēt tur uz skatuves, jo es zināju, nu, ka tas nav tā kā pasaulē vienkārši uzaicini, jebkuru man tur haltūra ir, sazvanās nākam piekdienu spēlēs, tas nav tā. Es nezinu, tā bija kaut kāda Dieva žēlistība vispār, kas tur bija, un varbūt, zinu, jā, Valdi Indrašonu dēls, kā es jau, man liekas, iepriekšējā raidījumā teicu, Kārlis man uzaicināja tur spēlēt, un iespējams viņam uzticējās, tas Andrejas, kas aicināja, varbūt viņš viņam uzticējās, ka viņš pasauks Džekus, kas saprot, par ko iet runa. Tā kā. Bet divi pārējie džeki, ko uzaicināja, viņi pēc otrās dienas aizbrauca prom. Viņi neko nepastāstīja, viņi uzrakstīja īziņu, viņi atstāja ģitāras, basu.
Viņa aizbrauca vienkārši prom. Arī neticīgi. Viņa neticīga, bet viņa uzrakstīja, ka mums šitā kristiešu padarīšana nav izturama, un mēs ar stopiem braucam prom. Bet tā kā man es biju tāds, man tas netraucēja. Un, nu, es ticu, ka jā, Dievs jau tad mani vadīja. Bet tu nebija tāds, nu, šitie jocīgie, ticīgie kaut ko. Ko viņi te vispār dara? Kas te notiek? Kam tam vispār jēga nozīme? Tajā brīdī, nē, tajā es biju vēl tāds jauns. Man vispār tas bija, pa, nu, kā lūdzu, nekas slikts sajūts. Man neizrais, man neviens pāri nedara, kāpēc, lai es kaut ko sliktu justu. Kāda sekta nav, vai ne? Nu jā, nu kaut kāds, ka tur kaut gan vienā no slavēšanas reizēm, es atceros, bija dīvaini. Un tad mēs vēl atceros tagad, kaut kā nesen klausījos to ierakstu, kur mēs ar Kārli, tieši kurš mēs aicinājām, mēs smējāmies, jo tur sāka mēlēs cilvēku. Lūk, tagad saprotu, ka viņi lūdzu mēlēs. Es domāju, kas notiek? Ko viņi te... Kur, kas tas ir, bet tad es to tā neņēmu vai uz sevi, sapratu, nu jā, nu cilvēki kaut kā izpaužās un tā. Tā kā, tad pat satros tas vīrietis, es nezinu, kā viņš sauc, es neatceros vispār pēc izskata, bet satros, ka viņš man pienāca klāt, viņš prasīja, vai es varu palūgt par tevi, spēlēju klavieres tajā brīdī. Es domāju, nu jā, protams, kāpēc gan ne, dari savu lietu, es turpināšu spēlēt. Un jā, tajā brīdī es atceros, kaut kas notikās, es kaut kur vispār. Aizlidoja, kaut kas manī pārdabisks notikās. Un jā, kā es jau teicu no tā brīža, es pat atceros, es atvēru acis vaļā. Pēc tā kaut kāda garīgā lidojuma es atvēru acis vaļā un skatos, viņam septiņi cilvēki viens otram tur. Tā kā ir tādā ķēdītē rokas plecs un lūdz par mani. Mm-hmm. Un jā, tas bija, tad es tajā brīdī tā man bija vienkārši kaut kāda pārdabiska pieredze, bet šī pārdabiskā pieredze man lika, mudināja mani meklēt. Un es atceros, no tā brīža sākās, es tiešām sāku meklēt. Nu, tā riktīgi sāku meklēt. Es gribēju uzzināt, kas tas pirmkārt notikās ar mani. Un otrkārt man kaut kāds ienāca interesē vispār par dzīvi uzzināt. Kāpēc mēs šeit dzīvojam? Kāpēc ir tā, kā ir? Un visādi jautājumi mani ir aizsījās. Tu, tā kad minēji to vārdu pārdabiskais, tu to varētu teikt, ka tā bija Dieva klātbūtne, Dieva pieskāriens? Tagad es to varu teikt, ka tas bija Dieva pieskāriens, jā, noteikti. Tajā brīdī es nesapratu vispār, kas tas bija. Tad kā tu tā kā, es ne, tu tā kā, ai, kaut, tu nevar izskaidrot kaut kas tāds, ka, tā, ka tāda dzīvība tevi pārņem. Tā pirms kā, tam tu nekad to nepiedzīvoji? Nepiedzīvoju, nekad tas nebija kaut kas līdzīgas sajūtas, nekas tas tā kā, nezinu, viss pazūd. Ir tikai tāds liels kaut kas, es nezinu. Kā es to varētu nosaukt? Tagad es to varbūt varētu nosaukt, ka Dieva godība tāda, tā kā tāds liels. Man dažreiz ir, kad es ir bijis lūkšanā kādreiz, es arī atceros, ka līdzīgi sajūta, ka tu lūdzi, un tu jūti, ka telpa pazūd, un ir cilvēki, kuri lūdz, bet tev liekas, tu esi kaut kādā milzīgā bezizmēra telpā, kur tas viss notiek. Tā kā tāda smaga Dieva godība nolaižās, un tā bija tā sajūta, ko es sajūtu, un jā, tas, es ticu, ka tas bija tāds pirmais tāds Dieva pieskāriens manā dzīvē sēkla, kas manī iekrita, kas sāka augt. Un noteikti šī augšanas procesā es sāku meklēt, kas tas ir. Kas tas ir. Tev nebija bail no tās reizes, nu, ka tu jūti piedzīvoji, jo no vienas puses, jā, kaut kas tāds īpašs, kaut kas pārdebisks, bet no otras puses nebija tāds iekšējais bailes. Varbūt tomēr, kas tas ir? Mm-hmm. Man liekas, ka tā arī ir Dieva žēlstība, ka es šīs lietas neuztvēru nopietni no vienas puses. Es reāli meklēju, arī visādās, kuras maldu ceļos maldījos, tā ir Dieva žēlstība, es kā mazs bērns tur gāju, tiešām bez bailēm. Tā kā joks, nu tā kā tāds, tu eji kaut ko tur dāri, es pīpēju zāles, visādas garīgas pieredzes vēl. Tagad es saprotu, cik nopietnā kaut kādā, ar cik nopietniem tumsas vispār spēkiem man bija darīšana. Bet tajā brīdī, un es vienmēr jūtu, ka ir kāds, kas ir man blakus, kaut kāda tāda sajūta, tāda drošība, ka ir kāds, kas tomēr mani pasargā no visām, visādām lietām, ar kurām es varēju, kas man varēja notikt un vēl. Un
Bet bija brīži, es atceros, ka man bija dažādas pieredzes, kurās man likās, ka es nezinu, es tur, ka man sirds ātri sitās vai tu esi notusējies. Un tajā brīdī gan bija bail, un tev tu sāc baidīties par savu dzīvību. Un man liekas, ka tie ir tie brīži, ka tu tāds tevi viens joks, tu ej līdz kaut kādam brīdim, viss ir priecīgi un tā, bet ir brīdis, ka tu sāc saprast, ka tas ir nopietni. Un tagad es saprotu, ka tas ir nopietni, bet tā ir milzīgā, tiešām, nu, ka Dievs mani veda. Nu, es neteiktu, ka viņš man veda tur iekšā, viņš man ļāva iet, bet viņš mani sargāja, tā es teiktu. Es dzirdēju cilvēku, saku, jā, man speciāli Dievs izveda cauri, es neticu, ka Dievs man gribēja izvest cauri kaut kam tādam, lai es atgrieztos pie viņa. Es ticu tomēr, ka viņš atļāva man iet, izdarīt savu brīvo izvēli līdz tam brīdim, kamēr es pats vēršos pie viņa. Un uzrunāju viņu. Un es ticu, ka viņš uz laiku man bija klāt, tikai es kā tāds tīnis, zin kā, pats varu, pats gribu, pats izdarīšu visu un nepiegriezos pie viņa. Tāpēc, jā, bail man nebija. Kā es teicu, bails kaut kādās parādījās tādās brīžos, ka fiziski tev bija slikti. Bet, jā. Pagāja kādi gadi tavā dzīvē, vai ne? Un tad tu uzgāja dziesmu, tā stunda nāk. Jā. Protams, par to visu laika posmu viss kaut kas cits notika. Mm. Tu dzīvoji pasaulē vēl, un protams, vēl Dievu nu, pilnā mērā nepiedzīvo tā, kā nu, mēs Jā. To saprotam kā ticīgie kristieši. Kas notika tālāk? Dziesma? Nu, bija tā dziesma, kuras bija dzirdējis, principā jau es viņu biju dzirdējis kādus 3-4 gadus iepriekš, kad es pats to dziesmu tā kā sāku veidot, tas tās es vienkārši dzirdēju, es redzēju to filmu, ir tā stunda, filma, bet tā stunda nāk, kur es skatījos kā tiešām tādu komisku filmu. Viņa bija dokumentāla, bet tādu komisku filmu par diviem kristiešiem, par, varētu teikt, dedzīgiem kristiešiem, kur tiešām es pat tagad redzu un es pat gribētu, man ir plāns, es jau uzrakstīju Ērikam mazajam, kurš šo dziesmu arī izpildītajā, satikties ar viņu un pateikt, ka viņa darbs ir ļoti svētīgs, jo es esmu atgriezies caur viņu, ka viņa kalpošanā ir augļi, lai vienalga, ko kāds cits saka par viņu, vai tu esi smieklīgs vai kā, un es zinu, ka Dievs, manuprāt, tieši izredz bieži vien tādus cilvēkus, kas nav šīs pasaules gudrie, kas nav tādi, bet viņš ņem tādu, kurš savā dedzībā no sirds iet, un šī dziesma, ko es dzirdēju tajā filmā, bija iesēdusies man prātā. Es sāku visādos tusiņos viņu dziedāt. Vienkārši man viņa iesēdusies. Bet tas bija kā joks, kā tāds prikols. Es vienkārši situ plaukstu, atceros, tusiņš notiek. Un es domāju, es varētu to dziesmu kaut kur. Un es sāku, bet tā stunda nāk, un ir jau klāt. Un tu jūti, kā mainās gaisot, un viss smējās. Un forši joks, prikols un tā. Un tā manī bija tas dievvārds. Iesēdies. Es dievvārdu. Visu laiku manā galvā bija dievvārds. Un jā, un vienā reizē es atceros, es mans draugs, ko es satikos, iepazinos, bija tāda saraksta, kuras viņam vienkārši aizrakstīja balss messengerī šo dziesmu. Viņš man saka, kas tas tāds ir, ļoti lipīgs, vajag uztaisīt dziesmu, nu riktīgi palikt ritmu atpakšā. Un no sākuma es jau biju tāds apdedzinājies, vispār dzīves salausts jau man pa garīgām tēmām, man vispār man likās, nē, tur mēs neskarsimies, es negribu, lai zaimošana kaut kāda, man jau bija tāda, te varbūt, te bija izveidojusies tāda bijība jau pret, vispār par to, un viņš man pierunāja, viņš saka, nē, mēs jau nesam tur, nesmējāmies par kristiešiem, vienkārši, lai uzlabotu cilvēkiem garstāvokli, un mēs sākām taisīt šo dziesmu, un dziesmas taisīšanas procesā es ja tu taisi dziesmu, tu viņu kādas 500 līdz 1000 reizes noklausies. Un es taisīju to dziesmu, un es lai klausos to Dievu vārdu, un es vienā brīdī nesaprotu. Es zinu, ka tam manam draugam joprojām tas bija joks, un es nesapratu, kas man notiek. Es tā kā nesaprotu, nu tādas tiešām godīgi sakas, nesaprotu, vai tas ir joks, vai tas ir pa īstam. Un vispār tu nesaproti, tā kā, kas tevī mainās, kas tevī notiek. Un bija viens brīdis, kad es jau nokačāju, bija vēl aplikācija telefonā, sāku lasīt, un tā kā mums pat tā grupa saucās, mēs tā kā
nu, nav grupa, bet mēs vienkārši domājam, nu, kā mēs varētu nosaukt, ka mēs izlaidīsim to dziesmu, kā mēs varētu saukties. Un dzīmīgi tur bija nosaukums Aklie. Aklie, bet tā stunda nāk. Un es sāku lasīt Bībeli, un man tā kā Dievs paņēma tā kā Pāvelam, arī, kas vīņas nokrīt no acīm, un tu ieraugi, un tu saproti, tas ir tas, ko es visu mūžu meklēju. Re, kur tas viss ir rakstīts, ka tas nav, ka tāpat nebija tāda kaut kāda pieredze vai sajūtas, bet kad tu saproti, te ir tas, ko es visu mūžu meklēju, ko es tiešām biju meklējis, ka es gribēju zināt patiesību. Un nevis kaut kādu, kā es saku, abstraktu vai kaut kādu garīgu pati. Es tagad, jo es atceros, man pirms tam arī bija visādas pieredzes un sajūtas, kuras domāju, es tagad visu zinu, es visu saprotu, uzdodēt man tik jautājumus, es visu varu atbildēt. Bet šeit es redzu tiešām no sākuma līdz galam viss ir uzrakstīts. Tur ir uzrakstīts par mani, tur ir uzrakstīts, kā man rīkoties, tā kā instrukcija. Tā kā viss tur ir uzrakstīts, kas man var atbrīvot. Tur rakstīts, Jēzus bija pirms 2000 gadiem apakaļ. Tas ir te patās, tas nav miljoni, miljardi, tas ir te patās. Un jā, man Dievs vienkārši uzdāvināja to ticību. Viņš man tā kā paņēma visu to, ko es zināju nost, un lūk, re, kur ir. Un es noticēju tas, kas, tam, kas tur ir rakstīts. Es sapratu, ka tas ir tas, tas ir tas. Tas ir tā kā tu zini, ka tu zini, ka tu zini, ka tas ir tā īstenība. Un jā, tā tas arī notika manā dzīvē, ka caur dziesmu, es klausījos dziesmu, un tas tā nepiespiest notikās. Tas vispār Dievs tik, šķiet, viņš tik maigi mani uzrunāja, kad es pat nejūtu, ka viņš man kaut kādu spiedienu vai mēģina spiediens bija līdz tam, kad es pats maldījos kaut kur. Bet tajā brīdī tas bija tāds, ka nu, man pat tagad dažreiz ir tā, kad es skatos spogulī, un man es nesaprotu, kā. Es tiešām nesaprotu, kā, kad es pats nevarēju mainīties tā, es pats nevarēju savu dzīvi izmainīt, nu, vispār nevarēju izmainīt, un es nesaprotu, un es atceros, jā, es noticēju, un bija kaut kāds brīdis, atceros, es pat, kad man bija šī ticība, es sapratu, ka tas ir tas, es cēlos katru rītu, es vienkārši gulēt gāju, lasīju, cēlos no rīta lasīju, un man likās, ej, tu no, es esmu atradis kaut ko tādu, kad es, liekas, man pat gribējas apkārtiem teikt, jūs nesaprotat tiešām, tā kā, kas tas, es gribēju vienkārši lasīt, es vienkārši lasīju un lasīju, lasīju, man gribējas uzzināt vēl, kas tālāk. Un pienāca viens brīdis, kad, jā, kad es, atceros, uzgāju vēl ārā, uzpīpēt uz balkonu, reāls, tajā laikā vēl, kad es lasīju, es pīpēju zāli, es vēl nebiju atbrīvots, es vienkārši lasīju, man, es pat to vispār nedomāju, kad es tagad gribu kaut ko atmest, es tikai gribēju lasīt. Un jā, es izgāju uzpīpēt, es atceros, un es saprotu, ka tas ir tas brīdis, kad tagad man tas ir jādara, es vienkārši nokritu ceļojumu, kā es mācēju. Es nezinu, kāpēc es kritu ceļiem, vienkārši es biju salauzts arī, man tā marihuāna jau bija jau līdz kaklam, un es vairs nevarēju. Un es teicu, Jēzu, es tev ticu, reāli, ka tas, kas šeit ir rakstīts, tā ir patiesība. Es ticu, ka tu esi dzīvs, ka tu vispār tāds esi. Mm-hmm. Es tevi neredzu, bet es redzu tevi šeit, šajā grāmatā par tevi rakstīts, ka tu esi dzīves, tu esi augšām cēlēs. Un ka tu man vari palīdzēt tieši ar šo marihuānas atkarību, ka tu man vari atbrīvot. Un jā, tie bija man tādi no sirds vārdi. Es nebiju tā, ka tur kaut ko ļoti nožēloju. Es vienkārši sapratu, ka es pats neko nevaru. Es esmu bezspēcīgs šajā situācijā savā dzīvē un ka man vajag spēku no ārpuses. Un es varbūt tas spēks, ko es meklēju, tas arī bija tas, ko es meklēju, kas man var palīdzēt. Un vienīgais, kas var palīdzēt, ir, mēs zinām, tas ir Jēzus. Un, jo viņš arī visu uzvarējis ir. Amen. Tāpēc Amen. Viņam ir vienīgajam spēks, kam to. Un tā viņš mani izglābis. Es gan atceros, es kodas 3 dienas nepīpēju. Un tad viņš, es tā kā Jēzu iepazinu, es daudz, kur es teicu, kad es Jēzu iepazinu kā draugu. Jo pēc 3 dienām, kad es nebiju pīpējis, tas priekš manis bija tāds sasniegums, un es jūtu jau, ka jā, kaut kas mani izmainās. Bet pēc 3 dienām es atkal uzpīpēju, un tad man bija ļoti, ļoti liels skumjas. Man bija tāda sajūta, ka es esmu piečukarējis draugu. Ka Jēzus manā vietā, es iegūstu draugu, viņš manā vietā izdarīja visu. Viņš, nu, ne pat visu, viņš vienkārši nomira. Nu, tā kā manis dēļ. Un es tagad eju vēl pīpēt kaut ko uz balkona. Un tā sajūta bija tāda, tiešām tāda, un es sirds tad raudāju, un tad man gan likās, tad es teicu, lūdzu, piedod, Jēzus, lūdzu, piedod man, piedod.
kad es tā daru. Un tagad man arī man ir draugi vai paziņas, kas man saka, tu taču vari ticēt un dzert vai pīpēt vai kā, un tev taču, nu, taču tur neko sliktu neder. Es saku, jā, es domāju, ka es to varētu darīt, un droši, jā, protams, to var darīt, bet es to nedaru tāpēc, ka man to kāds aizliedz, vai ka man tagad, nezinu, ka Dievs gaida, kad es tagad, viņš redzēs, kad es uzpīpēju, un viņš uzreiz, ha, tu tagad nokļūsi ellē, vai kā. Vispār nē, es to daru, es to nedaru tāpēc, ka pirmkārt man ir Dievs devis jaunu sirdi, un otrkārt tas, ka es to nedaru aiz mīlestības. Amen. Man neaizliedz neviens, un tas ir tas, ko cilvēki, varbūt tas priekšstats pasaulē, kad Dievs tev, ka tev pie Dieva jānāk, nu, jāsagatavojas, lai tu nāk pie Dieva. Nu, ir tas teksts, ka man vēl te ir dažas lietas jātiek galā dzīvē, man tur vēl jāiecīna šitā cīņa, un es tur vēl neesmu pietiekami nu, tīrs vai kaut kā. Tu nevari pie Dieva atnākt pats pietiekami tīrs. Tu nevari vienkārši. Jēzus ir tas, kas tevi dara tīru. Amen. Un tad tu eji pie Dieva, un tāpēc tas ir pats, iznībā pats atbrīvojošākais, kas ir. Neviens, nekas cits tev pasaulē tādu nepiedāvā neko. Amen, tev ir viss jādara, tev ir jāsasniedz, lai tev pieņemtu. Jēzus vienkārši tev pieņem tāds, ka viņš visu izdarīja. Un tāpēc, jā, tas bija tāda mīlestība, ienāca manī, miers ienāca manī caur šo, caur šo komisko dziesmu. Bet tas ir vārds, Dieva vārds. Tas ir Dieva vārds. Un es skatījos, kur tas Ēriks, viņš vienā intervijā tagad nesen stāstīja par to, kā viņam tā dziesma. Viņš teica, viņš esot bijis uz ceļiem, viņš lūdzis Dievu, un svētais gars nācis pār viņu. Un devis šos vārdus tieši no Bībeles, lai viņš sāka šādā veidā dziedāt šo dziesmu. Un tie vārdi ir, tas ir Dieva vārds. Un šeit es pārliecinos, ka mēs varam runāt, mēs varam stāstīt, mēs varam savajam viedokļiem kaut ko teikt, bet Dievu vārdu strādā tieši vienmēr. Amen. Un tad, kad tu teici par to, ka cilvēkam bieži vien ir tāds savs viedoklis, kad viņam vajag sagatavoties, kļūt pietiekoši labam, gatavam, lai varētu nākt pie Dieva. Tad mēs redzam atbildi Bībelē, kad Jēzus nāca pie grēciniekiem, viņš nāca pie netaisnajiem, pie netikliem, jā, nevis pie taisnajiem, svētajiem, pilnīgajiem. Kaut mēs zinām, neviens jau nav pilnīgs. Mēs neesam absolūti pilnīgi, jā. Kristu mēs esam pilnīgi, rakstīts Dieva vārds, jā. Bet ārpus viņa mēs nekas neesam. Absolūti nekas neesam, jā. Un, kad es klausos tajā, ko tu stāsti, es saprotu, ka cilvēks to nespēja paveikt savā dzīvē. Lai kā tu gribētu, tas ir tikai un vienīgi, kā teica Dieva darbs, jā. Un tu šeit sēdi, es šeit sēžu un varam brīnīties par to, ko Dievs ir darījis, jā. Tu pieminēji apustulu Pāvilu. Viņš bija līdzīgā situācija, ne tādā situācijā, protams, ka vienlīdz tādā situācijā, ka tu būtu vajājis Dieva draudzi, tajā nē, bet ka viņam bija ļoti līdzīgi, ka liekas vienā brīdī tev izmainās pilnīgi viss, jā. Viņš, protams, darīja pavisam ko citu, jā, un tavu dzīvi bija pavisam cita, jā, bet arī liekas, un cilvēki nevar noticēt, ka šis pats Sauls, kurš vajāja Dieva draudzi, tagad sludina Kristu, jā. Šis pats Pēters, kurš dzīvoja grēcīgu dzīvi, jā, pīpēja marihuānu un dzīvoja tā, kā šī pasaules dzīve, pēkšņi runā par Kristu, jā, un izmainās pilnīgi dzīves vērtības, jā, un cilvēki var, protams, par to iesmiet, jā, cilvēki var to var arī nesaprast, jā, līdzīgi kā manā gadījumā bija ļoti daudz vienaudži, kas bija, nu, jau kādu daudz gadu atpakaļ, viņi vienkārši to nespēja saprast, jā, viņi to, nu, līdz viņiem tas kaut kā neaizgāja, jā, kā tas tā var būt, jā. Un varbūt kādām tas pat šodien nav saprotams, jā. Bet tas ir mīļai tikai un vienīgi svētā gara darbs. Tas ir Dieva pārdabiskais spēks. To cilvēks nevar izdarīt. Un ja tu skatītāji klausies un tu nevar saprast, kas tas ir, tad saki, Dievs, ja tu esi, tad atklājies man. Un nevienu vienreiz esmu dzirdējis tādus stāstus, kad cilvēki prasa. Viņi lūdz, viņi jautā, Dievs, ja tu esi, atklājies man.
Man bija kāds viens cits vīrs, kāds brālis Kristu, arī šajā pašā raidījumā. Viņš nodarbojās ar austrumu cīņām un meditēja kaut ko tur viens pats. Un viņam pēkšņi tā doma, vienkārši kaut kā doma prātā. Dievs, ja tu esi, atklājies. No kurienes tas ir? Jā, tas ir Dievs. Jā. Nu, jo tu pats to nevari gribēt. Mm-hmm. Jā, tas ir neiespējami. Tu to pats nevar gribēt. Pēteri, pagājuši kādi gadi tavā dzīvē, tu jau esi Dieva bērns, kristietis. Ko tu teiktu šodien, kas ir tava dzīves jēga un kāpēc? Pirmkārt, katru dienu es gribu piedzīvot Dievu. Tā ir man varbūt tā Dieva tuvumu. Nevis varbūt kaut kādus darbus redzēt, bet tiešām man ļoti svarīgi ir Dieva tuvums, lai es jūtu, kad es esmu tuvu Dievam. Vienalga, kas apkārt notiek, bet lai es esmu tuvu Dievam. Un es zinu, ka no tā izrietēs pārējais viss. No tā izrietēs tas, kā es, kāds es būšu ģimenē, kāds es būšu kaut kur ārpus. Jā, būt tuvumā Dievam un ļaut viņam... darīt tos darbus, ko viņš grib darīt manī un caur mani. Un protams, ģimene, tā ir mana dzīves jēga, kalpot viņiem primāri, lai viņi redz, lai viņi jūt, lai viņi piedzīvo arī Dievu caur mani, lai es nezinu, saviem bērniem labs piemērs, lai viņi var ne tikai, kad es runāju par Jēzu, bet lai viņi zina, ka viņi pieaugs, viņi atcerēsies, nevis atcerēsies, bet viņiem būs šī sajūta, vai ka labi tētis savu sauc par kristieti, bet varbūt viņš vispār tā neuzvadās, kā viņš savu sauc. Tā ir mana tāda liela atbildība. Un jā. Es nevaru arī konkrēti nosaukt. Es nezinu pats, kas man šajā pasaulē ir jāpaveic. Es zinu kaut kādas talants, ko man Dievs devis, bet kā to es dažreiz jautāju Dievam. Dievs, es gribu tiešām izprast tavus ceļus. Man gribas saprast. Es saprotu, ka es nevaru saprast. Es saprotu, ka viņš, tas, nu, man, es tāds prātotājs esmu, man citreiz liekas, ka es tagad skatos, kā Dievs darbojās, un šitā te, nu, varbūt kā, es aizbraukšu tur un kaut kas notiksies, bet saprotu, ka vienreiz no Dieva bija tāda konkrēta atbilde, ka tu, Pēter, dari to, kas tev ir uzticēts, tepat apkārt mazumiņš ģimene, viss, es darīšu savas lietas. Tu nespēj, tā kā rakstīts bija, lai mūsu ceļi nav viņa ceļi. Mēs nespējam izprast, es domāju. Un Dievs ļoti bieži manā dzīvē vismaz ir darbojies ārpus kaut kādas manas saprašanas, kristīgās saprašanas, kā man liekas, kad, nu, ka man tur vai, nu, vai tas būtu kristīgi pareizi vai nē, vai man tur ir jābūt vai nē, un Dievs vienmēr pārliecinās, kā es atgriezīšos pie tā sākuma, ja tu būsi ar mani tuvumā, ja tev tiešām būs tuvas attiecības ar mani, uzticies man, es tev vedīšu tur, kur tu pat nedomā, kur tev šķiet, ka tev nav jābūt pareizi, kristīgi, varbūt reliģiski pareizi, ka tur nē, nu šitā vai nē, viņš tev vedīs. Tā kā es saku, man lielākā dzīves jāk tiešām nepazaudēt un būt visu laiku tuvumā ar viņu, visu laiku tiekties pie viņa. Kaut vai ir kaut kādas sajūtas ir, un tieši, kad tu sliktās sajūtās esi vai esi noguris tieši tādēļ pie viņa, un tu jūti, dažreiz pat liekas nav spēka. Un tad es lūdzu Dievam, lūdzu, dod man spēku, lai es varu tuvoties Tev, jo es saprotu, ka man visas, man kādās pēdējā nedēļā divās, tāda atklāsme par to, ka viss jālūdz no Dieva, viss, par to, ko man lūgt, lai viņš man dod spēku viņu lūgt, kad viss, kā tu teici, ka mēs bez viņa esam nekas, un agrāk es par to es lasījis biju par to, kad mēs bez Dievā, ka Jēzus saka, jūs bez manis nedvarat, nu, nenieka, jūs nespējat nenieka, es domāju, nu, kā tas ir? Spēju, es šeit daru, bet saprotu, tas ir tā kā, ja tas ir bez Dieva, tas ir tukši, tas ir, tev var šķiet, ka tu dari kaut ko, nezinu, es to nosauku, pat darbības imitācija, kaut kas, bet nekas nenotiek. Tā kā pa tukšu gaisu, tas izdamies un tu kaut ko dari, bet ja tas ir no Dieva, tad tas varbūt citreiz pat ārēji neliekas kaut kas, wow, bet to es domāju, katrs cilvēks zina, un katrs cilvēks jūt to savu tuvību ar Dievu, un viņš zina, ka viņam ir attiecības ar Dievu. Un kad tajā brīdī tev nekas vairs nespēj, tu arī, nezinu, jā, citreiz tādu, es esmu jūtis kaut kur savā dzīvē to, kad ir
kādas kalpošanas, kaut kādas lietas, bet ka manas attiecības ar Dievu paliek otrā plānā. Un tas ir tik nav patīkams sajūta manā. Tas ir bīstami. Tas ir bīstami, ka tev liekas, ka tu tā kā, nu, bet es taču kalpoju Dievam, es taču daru Dieva darbus, es taču par svētību un tā, bet nē, sāk ar to, ka tu esi tuvu Dievam. Tad ir miera sirdī, un tas ir tāda izvēle, man liekas, katru dienu, katru izvēle. Un, kad tu meklē, tu joprojām meklē, un tu joprojām, un Dievs tev, Dievs dod to spēku viņu meklēt, un, man liekas, tās viņam pat viss svarīgākais attiecības, reāli attiecības. Un tad, kad tev ir attiecības, tad jau tie darbi, un tie ir augļi. Tie ir augļi ar tavām attiecībām īstenībā. Jā, amen. Jā, es tev pilnīgi, absolūti, Pēdre, piekrītu, jo varbūt kādi, kas mums skatās, jūs nekad neesat īsti piedzīvojuši Dievu tūmu savā dzīvē, jūs pat nezināt, ko tas īsti nozīmē. Pat arī tad tev vienkārši jāsaka, Tēvs, es gribu piedzīvot tavu klātbūtni. Es gribu piedzīvot tevi savā dzīvē, sajust piedzīvot. Un mums varbūt var pārmest, ka jūs tikai pēc sajūtām, pēc emocijām, pēc visu tā, es par to nerunāju. Jā. Tas, ko tu, Pēter, jau minēji, jo ir svarīgi, ka mēs daram Dieva darbus, ir svarīgi, ka mēs kalpojam, ka mēs atsaucamies viņa aicinājumam. Tie ir augļi tam, ko mēs no mūsu attiecībām ar Dievu. Bet, ja es visā tajā neredzu, bet tiešām Dievu klātbūtni, Dieva roku, viņa vadību, tad pat tiešām jautājums, vai tam vispār ir jēga. Jā. Jo tad, kad tu redzi, ka cilvēku dzīves izmainās, kad tu redzi, ka tu pats no tā esi svētīts, tad tam ir jēga. Jā. Jo, ja es skaidri pateicu, ka debesu valstība ir jūsu vidū, ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka kaut kam ir jānotiek. Jā. Nevis, ka es te vienkārši parunāju, vienkārši padziedu, vienkārši kaut ko izdaru, man ir jāizdara, tāpēc, ka esmu labs kristietis vai kārtīgs kristietis. Jā. Nu, labs, mēs neviens neesam, Kristus teica, jā. Bet, nu, es esmu kārtīgs un priekšzīmīgs, un man viss jāizdara, jā. Bet atkal mēs atgriežamies pie tā, ko teici, mīlestības dēļ. Tas ir manas attiecības dēļ. Un, ja es gribu kaut ko darīt, es daru tāpēc, ka es mīlu tevi, Tēvs. Es gribu pagodināt tevi. Es nevaru vienkārši sēdēt malā, jā. Kā man patīk parasti teikt, ka svaidījums ir paredzēts tiem, kas strādā, nevis tiem, kas sēž. Vienkārši es te pasēdēšu un vēl pakritizēšu, vai ne, un pastāstīšu, kā vajag labāk, bet, kad tu atsaucies, protams, un esi tur, kur tev ir jābūt, bet tad, kad tu esi Dievu klātbūtnē, tad, kad tu esi viņa tūmā, kad tu esi attīcībās ar viņu, tad tu arī zini, ko tev jādara. Jā. Un nav tā, ka tu vienkārši dari kaut ko darīšanas pēc. Un tu domā, nu, kāpēc es kaut ko daru, jā. Bet, kad tu vari baudīt un piedzīvot Dievu svētības ar to un Dievu klātbūtni, tajā kalpošanā, tajā aicinājumā, kur Dievs tev ir nolicis, jā. Un tas varbūt nav tikai draudze, kalpošana, kur Dievs tev ir aicinājis, tā ir tava ģimene, jā. Tā ir tā vieta, kur tu esi, jā, ar cilvēkiem sadraudzībā kontaktējies. Jo, manuprāt, mēs esam aizmirsuši, ka mums ir apkārt dzīvi cilvēki. ar dzīviem cilvēkiem. Un dzīviem cilvēkiem ir vajadzīgs, teikšu tā, ka nu, es negribētu, piemēram, nu, es domāju, tu arī negribētu neko tādu piedzīvot, tev atnāk ciemiņi uz mājām vai vienalga kaut kur jūs satiekaties, jā, un jūs stundu sēžu pie galda, viens uz otru skatīties un maz nerunāja, neko, vai arī šodien zini, cik populāri skatīties telefonā, vai ne, Facebookā sēdēt un vēl kaut kur, un visi ir tik aizņemti, bet visi tā ļoti viens otru mīl, visi tā viens otru ciena un tā nav redzējuši gadu gadiem, nu es pārspīlē, protams. Viss sēž telefonā. Un tad, kā tev iet? Ā, jā, nu jā. Baiba forši bija tevi satikt šodien. Ko teici? Ā, jā, tu tik forši esi, jā, man prieks. Tas kungs, lai tevi svētī, un zini, man vārds priekš tevis no tā kunga, jā. Un šit, nē, es vienkārši pārspīlēju, protams, mīļie, jā. Bet, nu tādā garā, mēs tādā mīļie laikā dzīvojam. Tādā robotiņā. Ja, tādā robotiņā. Mēs zinām pareizi, jā, lai kungs tevi svētī, man ir vārds priekš. Mēs arī tieši, es pilnīgi pieeju, ka cilvēki augst vienkārši sarunas. Viņš grib, lai tu, es piemēram, savā dzīvē izjūtu, man sanāk pēdējā laikā braukt pa skolām, kur es stāstu par savu atkarību, kā es tiku no tā vaļā, kā man Dievs palīdzēja, un es jūtu, ka
Man pat nevajag daudz stāstīt vai par Dievu. Es, protams, saku, ka man palīdzē Dievs, bet es tā neuzbāžos un tā. Bet es jūtu, ka man šī raksturvieta ļoti ir sirdī, ka kur tā kunga gars, tur ir brīvība. Un es jūtu, kā tā brīvība, kas ir manī, ko man Dievs ir devis, viņi vienkārši tie bērni, tur pat skolotāji to jūt. Man pat dažreiz aizbrauc, man liekas, ka es daļu bērniem aizbrauc, tur skolotāji man nāk prasa, kā tu vari tik brīvi runāt. Viņi man sāk stāstīt savas kaut kādas problēmas pat. Un kad tu jūti, kad tieši tev dažreiz tev ir, tu, protams, nenoliedz, visi zina, kam tu seko, bet tu neeji. Man ir tāds, nezinu, smieklīgs piemērs par to, ka tas, ja tu esi elektriķis, tagad mēs, piemēram, mēs šajā sarunā, ja būtu elektriķis, mēs visu laiku runātu par, nu, tā kā, tu man prasīji, Peter, kā tev iet pastāst kaut ko tā, un es tev saku, bet es klausēs tev, tas šitā, nu, tad tev vajadzētu elektriķi bišķiņ tur pārvilkt, bet tu gribi uzzināt, kā man iet, a, es visu laiku par vienu, tad dažreiz domāju arī, es atceros, kad es biju atgriezies, Tikko es tāpat tikko atgriezies divi gadi, bet atceros sākumā tajā dedzīgumā, tu vispār neko cilvēku, tu vienkārši visu laiku tikai Jēzus Kristus pareizi atbild, Bībele, lasi Bībele. Un tu cilvēkiem principā jau esi jau, tu nevari, cilvēki dažreiz grib piedzīvot tevi kā cilvēku. Ko Dievs ir tevi izmainījis? Kā, kad tu paliec, kad tu klausies? Es esmu pēdējā gada laikā iemācies tik daudz klausīties. Sieva ir mans trenežieris, es zinu, kad... Jo es agrāk biju tās klausījos, un es vienkārši klausījos, un es jau zināju, es jau savā galvā domāju, ko es viņai teikšu pretī tūlīt. Tā kā es pateikšu, nē, nē, tev šitā, bet tagad zinu, es klausos, un cilvēkiem tik svarīgi, lai tu klausies, lai tu paklausies, ko viņš tev grib pateikt. Tieši tā pa Dievam. Jā, viņam, jā, tieši tā. Dažreiz mēs tikai vai prasam, vai kaut ko. Es izmēr salīdzinu par tiem darbiem un to tuvumu. Man bija tāds salīdzinājums par to debesu tēvs, viņš ir tēvs. Un es domāju, labi, man ir mamma. Es domāju, kas viņai ir svarīgi? Es zinu, ka viņai ir svarīgi, kad es pie viņas aizbraucu, ka mums ir tuvas attiecības, kad es viņai varu pateikt, mamma, es tevi mīlu. Un es tikpat zinu, cik viņai svarīgi ir tas, ka viņa redz, ka manā dzīve man izdodās, ka nav tā, kā mums tikai tūs attiecības, un viņa redz, ka man dzīve ir galīgi nekāda, vai ir tieši otrādā, ka mana dzīve ir super, bet mums nav tūva attiecību. Un man kaut kā ir Dieva arī šķiet līdzīgi, kad šīs abas puses, ka tev, kad ir abas puses, ka tu nenobrobežājies, labi, es tikai būšu Dievu, man ir labi, viss man ir, kā tu saki, sēžu, man ir svaidījums, es jūtos tik superīgi un sēžu un tā, bet ārā tu bez darbiem es, vai arī otrādāk, ka tev nav tūs attiecības, un tu, un te ir tās, man liekas, tās divas lietas, ka tu abas, tas ir savienojums, tev ir tūs attiecības, un tad arī darbi notiekās, un tie nav nevis, ka tu dari, bet tas, kad ir, kā rakstīts, kad Dievs mūs ir sagatavojis, ka mēs esam viņa darbs Jēzū Kristu, un viņš mūs sagatavojis labiem darbiem, lai mēs tajos dzīvot, tad viņš jau ir sagatavojis, lai mēs tajos dzīvot, mums pat nav mums tikai jāizdzīvot tie darbi, ko viņš jau ir salicis pareizos cilvēkus, tikai lai mēs viņos dzīvot. Bet nu, tas ir tāds, jā, tāda, to man liekas, tiešām tāda Dieva tuvību var, un tiešām, kā tu teici, tiešām svarīgi ir prasīt Dievam, visu prasīt, nevis domāt, bet prasīt, varbūt kāds skatās un domā, par ko viņi runā, nu, kāda Dieva tuvība, kas tas ir? To arī prasi Dievam. Es gribu piedzīvot tavu tuvību. Es gribu piedzīvot tevi. Es gribu nejavis dzīvojis, kā tu teici, sajūtās un emocijās. Tas, ko tu piedzīvo, tas nav... Tas pat dažreiz Dievu piedzīvoju, ka man ir kauns par sevi. Kad es ieraugu sevi patiesībā, es nostaigāju 3 dienas, varbūt, man liekas, o, cik forši staigāju garā, Dievā lasu, lūdzu, viss. Un es vienu vakaru apsēžos un lūdzu, saprotu. Nebēs tik labi nebija. Nemaz nebija tik labi, Pēter. Tu jau biji kaut kur jau, deguns jau bija gaisā, tu jau biji lepns palicis. Un tur es arī piedzīvoju Dievu. Tajā brīdī, kad viņš man parādā, tā ir Dieva žālstība, ka viņš man parāda, kāds es esmu. Kāds tu pat, Pēter, pasties patiesībā uz sevi, kāds tu esi. Pasties patiesībā uz sevi. Un tajos brīžos nav patīkami, bet te tu trenē savu tādu pazemību, ka tu saproti, jā, Dievs, tiešām tā ir. Tad tu atkal saproti, nekas bez tevis es neesmu. Jā, kad saproti, nu nekas tu neesi bez viņa. Nekas. Tieši tā, un paldies Dievam, ka Dievs arī runā, jo Dievs taču redz tavu sirdi, viņš redz tavu dzīvi, un
Viņš zina arī tavus vājās puses, jā. Un paldies Dievam, ka Dievs laicīgi jau klauvē pie tavu sirds durvīm, lai tevi jau apturētu, ka tu neaizeji tālāk, dziļāk, jā. Jo mēs jau nevienmēr mīļie redzam, kas notiks tur, jā. Kas tur būs, jā. Dievs vienīgais redz un zina un saprot absolūti pilnīgu ainu mūsu dzīvē, jā. Un tāpēc ir tik vērtīgi, ka mēs uzticamies savam radītājam, kurš ir radījis pilnīgi visu, redzamās un neredzamās lietas, kurš ir radījis mūsu pašus, jā, un kurš vēlas būt mūsu dzīvē iesaistīts visā, tāpēc viņš ir mūsu debesu tēvs, jā, nevis kaut kas, nu, ja tev vajag, nu, tu man pasauc, jā, vai arī, nu, ja man tev vajadzēs, nu, tad es tev pasaukšu, jā, nu, līdz šim man tevi nevajadzēja. Nu, Dievs jau nav veikals kaut kāds, jā, vai kaut kādas, nezinu, pakalpojuma iestāde. Jā. Es negribētu tā dzīvot un pie Dieva iet kā pie zobārsta. Man zobārsts nepatīk. Iet pie Dieva, nu, zini, kā uz veikalu, jā. Es gribu tā, kā tu teici, jā. Mēs, kristieši, zinām ļoti daudz labu, nu, pareizās atbildes, kā teici, lūdzu. Bībeli lasi, ejas baznīcu, dodas to tiesu sieto, un tā, es pat tā aizgāvu, jā. Bet, ka šie cilvēki, kas tevi ir apkārt, viņi redz tevī Kristu, ka tu dzīvo, ka tu dzīvo, Artur, ka tu dzīvo, ka tevī redz, jā, ka nav tā, ka tu tikai runā, bet ka tu runājot izdzīvo to, ko tu runā, jā. Kā Bībeli rakstīja, sludini un dzīvo, jā, jo... Bībele mums atklāja vienu svarīgu raksturvietu. Esiet ne tikai vārdu klausītāji, es varētu teikt arī runātāji, bet darītāji. Jā. Jo tad mēs sev maldinām. Mm-hmm. Mēs vienkārši sev maldinām. Mums liekas, kā teici, pasies, kā es garā staigāju. Piedzīvoju un visi tik super. Un te ir tas, ka tu dzīvo sajūtās, emocijās, bet kur ir tas brīdis, ka tu... Jo mēs tik ļoti gribam uz citiem attiecināt Dievu vārdu. Tur mēs esam ļoti ātri, mēs gribam pielīdzināt, vasties tur šitas tēmas, Bībelē tā rakstīts. Bet tad, kad uz pašiem ir, tad mēs paņemam rakstu vietas par žēlastību un pārējās lietas. Tad es esmu mācītājs, es esmu bīskaps un labi par arhibīskapiem visiem nerunāsim. Jā, bet nu pat tā doma par to iet runa, kad tu mani bieži vien tu lasi vārdu un saproti, tas ir par tevi, Pēter. Tas ir tieši par tevi šajā brīdī. Un tas nav nekas laimojošs. Man liekas, ir pierasts kaut kā... Nezinu, tas nav... Kad Dievs mūs vaina, tas nav patīkami. Nu, tas nav patīkami. Tas tieši nav patīkami. Bet tas ir... To, nezinu, kā to izskaidro, bet tas nav patīkami, bet tas ir par lielu svētību. Kad tu ļauj sevi tīrīt, kad tu upurē sevi, kad tu... Tas pats, ka mēs tā rakstojam par to, ka mēs nedzīvojam skatīšanā. Vienalga, kā es jūtos, vienalga, kas notiek man apkārt. Es gribu lūgt tevi, Dievs, es gribu meklēt tevi, neatkarīgi kāds man sajūtas, neatkarīgi no kā. Un te, man liekas, ir tas brīdis, kad aug tā ticība, kad tu ar savu gribu, kad tu izvēlies. Es izvēlo šajā brīdī darīt to, es izvēlo šajā brīdī slavēt. Vienalga, neatkarīgi no sajūtām, es vienkārši izvēlos. Un, jā. Tieši tā. Amen. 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 Pat nav ko piebilst citu. tā ir patiesība. Mīļa, jā, mums ir milzīga atbildība. Man ir milzīga atbildība. Un arī Pēteriem mums visiem ir milzīga atbildība. Lai Dievs dod, ka mēs nodzīvojam šo dzīvi ar vienu vienīgu mērķi, lai pagodinātu Dievu. Un Bībelē rakstīja tādu vārdu, mīli Dievu no visu savu sirds, no visu savu prātu, no visu savu spēku, no visu savus dvēseles un savu tuvāko kā sevi pašu. Tur viss ir piepildīts, tie vienā bauslī, jā. Tur viss ir piepildīts. Tāpēc, lai Dievs dod, ka mēs patiešām ne tikai skaisti runājam, bet arī izdzīvojam to savās dzīvēs, jā. Un tur vairs tituliem nav nekādas nozīmes, jā. Dievs skatās vispirms tavā sirdī, tavā dzīvē, jā, un to, kas tu esi, jā. Jo visas, vienu dienu mēs, kas stāvēsim Dievu troņu priekšā, visas kroņas būs jānoliek, visas tituls būs jānoliek, un tu būsi tāds, kāds tu būsi. Un viss, un tur vairs nekas nepalīdzēs tev, jā. Tikai vienīgi, ja tu būsi staigās ar savu kungu, un man vienmēr
kad es domāju par šīm lietām, kad es domāju par mūžību un par satikšanos ar Kristu, man ir tā raksturvieta vienmēr stāv priekšā, kad Jēzus viņš teica, bija kāda cilvēka kategorija, kur viņš teica, ejiet jūs prom no manis, jūs ļauni darītāji. Jo viņi tur teica, vai mēs tavā vārdā neesam velnus izdzinuši, vai mēs tavā vārdā neesam brīnumus darījuši to un to un to, un tam līdzīgi visādas lietas. Un tu viņš teica, es jūs nepazīstu, ejiet prom no manis. Jā. Un tad man vienmēr stāv šī raksturvieta, cik svarīgi ir man nodzīvot dzīvi, lai es būtu pazīstams savam kungam. Jā. Viņš jau man pazīst, bet es stāvēšu vienu dienu viņa priekšā, un viņš teiks, es tevi pazīstu, ienāc manā valstībā. Vai pretēji, es tevi nepazīstu. Jā. Un tu vari teikt, ka tu esi velns izdzinis, tu esi brīnumus darījis, un varbūt patiešām esi darījis lielas lietas, liekas. Jā. Bet kur ir tas, par ko mēs runājām? Jā? Tā tuvākā mīlēšana, jā? Sevis aizliekšana, upurēšanās, cita labā. Jā? Un mēs varētu tā turpināt un turpināt. Tas jau ir tas evaņģēlijs, jā. Kad tava dzīve ir tāda kristocentriska, nevis uz sevis vērsta, jā, bet kad tu esi citu dēļ šeit, jā, tāpēc Kristus viņš jau nāca, viņš parādīja piemēru, vai ne? Un cita piemēra mums nav atdot sevi, ja es teicu, nomirt sev, jā, ņemt savu krustu un sekot man pagaļ. Tas, mīļā, nav vienkārši, mēs jau par to runājam, Pēteri, tas ir tas, kad mēs esam Dievu tūmā. Kad tu esi Dievu tūmā, Dievu klātbūtnē, kad tu esi gatavs atstāt pilnīgi visu un pavadīt laiku ar Dievu. Un tā ir izvēle, tā ir mana izvēle, tā ir Pētera izvēle, tā ir arī jūsu izvēle. Jā. Un neviens man ar varu nevar piespiest to darīt. Jā. Neviens ar varu Pēteri nepiespieda pieņemt Kristu par kungu un glābēju. Tā bija viņa izvēle, jā. Tā bija mana izvēle un tā bija arī jūsu izvēle. Un tā var būt tava izvēle arī šodien. Jā. Jo tu zini, ka tu esi pazudis bez Dievu. Tu esi pazudis bez Kristus. Tas ir neiespējami. Tu zini, ka tu esi tukšs, tu esi nelaimīgs, tu esi izmisis, tu esi meklējis visu un tu nevar atrast nekur. Bet tu var teikt, Dievs, ja tu esi Kristu, ja tu esi atklājies man. Un tāpat, kā viņš atklājās Pēterim, tā kā viņš atklājās man un daudziem citiem, tā viņš var atklāties arī tev. Amen. Pēter, jautāšu tev nākamo jautājumu. Ja tev šodien jautātu, kāpēc Kristus, kāpēc ne cits ceļš? Kāpēc? Kāpēc ne kaut kas cits? Kāpēc tieši Kristus? Kas tev tajā visā uzrunā? Pievelk. Tu noteikti tajā jau pamēģināji ar kaut ko citu, vai ne? Kaut ko citu, jā. Es tieši biju tas, kurš pētīja visādus ceļus. Es gribēju saprast, kā es jau teicu, kas ir dzīvē un kā, bet tagad pat ar prātu domājot, man liekas, arī es iestarpināšu par to, ka ļoti bieži mēs aizmirstam, ka mums jāmīl Dievs arī ar visu savu prātu. Mums jā, ka ja cilvēki mums jautājas, es bieži dzirdēju tādas diskusijas, kur cilvēki viņiem varbūt jautā par Dievu, par Kristu kaut ko, un viņi tik atcērt ar rakstuvietām vēl kaut kā, bet tiešām, ka veidojas, ka tu vari atbildēt, ka tu gribi uzklausīt, ka tu vari atbildēt, ka tu neaizslēdz diskusiju, kā ir teiks, ja tev ienaidnieks ar tevi grib staigāt, nostaigā vēl divu, kā bija tā rakstuvieta, jā, ka tu ej ar viņu kopā, un šeit tas, kad Jēzus Kristus ir arī visloģiskākais ceļš. Ja jūs pastīties kaut vai uz savu dzīvi tādā praktiskā lietā, jūs esat darījuši, dzīvojuši kā līdz kā mēs visi. Mēs dzīvojam savu dzīvi, mēs esam melojuši. Mēs esam viskaut kādas lietas darījuši, kuras mēs paši saprotam pēc savas sirdsapziņas. Kaut vai tu neesi ticīgs, tu saproti, ka te es esmu kļūdījies un šī lieta nav laba. Un cilvēkam dažreiz jautājas, kā tu vai tu šo lietu var izlabot? Tu nekad viņu vairs neizlabosi. Viņa tur ir, un viņa tur būs līdz mūža galam. Un es ticu, ka es esmu tā ar neticīgiem runāju. Es saku, es ticu, ka dzīve ir taisnīga, un es ticu, ka pēc nāves tev būs jāatbild par to. Tev būs jāatbild. Nu, tas ir loģiski. Saku, citādāk nav jau jēgas, tad jau Hitlers vai māte Terēze nav starpības, kas tu esi. Jā, visi nomirst un viss beidzās. Mēs gribam, lai kāds cilvēks, kurš izdara ļaunu, lai viņš atbild par to. To mēs redzam arī Dieva likums reālā dzīvē, fiziskā, ka tev ir jāatbild. Un Jēzus Kristus ir vienīgais. Nekādi citi, ne būdas, ne visādi šitādi ten lietas. Viņi neko paši nedarīja. Viņi tikai runāja. Ko Kristus izdarīja, ka viņš nomira?
par grēkiem, par visiem grēkiem. Amen. Par visiem grēkiem, jebkād visi grēki ir piedoti. Visi, ja vien tu pieņem viņu. Un te ir tas, es zinu, kad es pieņem viņu, ka man pagātne ir brīva, es esmu brīvs no tā. Tas ir, par to ir samaksāts. Tas nav tā kā man Dievs vienkārši piedod. Vienkārši, nu, man bieži arī jautā, kāpēc Dievs vienkārši nevar piedot? Nu, kāpēc, lai nē? Dievs ir taisnīgs Dievs. Viņam tomēr ir kaut kāda viņa vārds ielikts, kad jābūt šeit taisnībā, viņš nevar vienkārši pēkšņi. Nu, tad šito atcelšu, tad jau viņš, tad, es ticu, tad mēs nevaram uz viņu nemaz paļauties, ja viņš var mainīties, ja viņš kaut ko var izdomāt pēkšņi, o, man iegribās, viņš nemainās. Viņa likumi ir tādi, kādi viņi ir. Un šeit ir tas, kad es esmu, tas ir loģiski. Citā, kā rakstīts, nevienā citā vārdā nav pestīšana. Nevienā citā vārdā. Un te ir tas loģiski. Man pašlaik tas ir, tas man loģiski, tas man nav tāda sajūta saklas, es ticu Dievam un jā. Tas man ar prātu viss saliekās, ka tā vienkārši tas loģi, tas ir ļoti, ļoti viegli izsekojama tā ķēde ir. Kāpēc Kristus? Kāpēc tā? Un ka viņš pats izdara. Nevis viņš tikai runā, bet viņš pats aiziet izdara. Viņš pats izdara visu. Un tas ir tāds, tev no vienas puses ir tā, tev pat mazāk, tev nekas nav jādara. Tev tikai jāpieņem viņš. Citi cilvēki teiks, nu kā tik vienkārši? Nu kā es tikai pieņemšu un viss būs labi? Es saku, nē, tu pieņemsi, nu vienkārši Kristus izdarīja visu, viņam tas pasties uz krustu, nu tas nebija vienkārši. Tas nebija vienkārši, tas bija tomēr ļoti smags ceļš. Un es vēl iedomājos, ka tie ir visi grēki, pa kuriem viņš izpirka. Un viņš domāja, ka viņš visus, tas nav iedomājums, bet tas ir tāds, ka tu loģiski saproti, ka tā ir. Un tu skaties, tas ir tepat, kā es jau teicu, 2000 gadu atpakaļ. Tas ir rakstīts. Kāpēc ticēt Bībelē? Ņem pēti. Tiešām ņem pēti. Es skatījos tieši filmu, bija The Christ, Case of Christ par vīrieti, kurš arī bija tur žurnālists. Un viņš līdz pēdējām brīdī viņš pētīja, bet viņš pētīja. Tāpēc es arī vienam saku, neļaujiet varbūt, lai jums iestāsta kāds. Pētiet paši, pārbaudiet, meklējiet, tiešām no sirds meklējiet, neļaujiet, ja jums jautājumi, jautājiet. Jautājiet Dievam, ja jūs neticat Dievam, jautājiet kādiem cilvēkiem, meklējiet, tiešām no sirds meklējiet. Un tad, kad jūs atradīsiet, tā kā manā dzīvē, kad es atradu, kad Dievs man atklājās, tad nekas vairs tev nespēja pārliecināt par pretējo. Tās nav kaut kādas vienkārši zināšanas, kurā nav kārtējā, kā man arī teica, nu jā, mēnesi spējies gan jau atkal, nu tā ir tev kārtējā, tur filozofija, mācība. Tas vairs nav. Tas ir dzīvi izmainoša lieta, jo tā ir patiesība. Tu saproti, ka ir rekuri viena patiesība, tu saproti, kā notiek pasaulē kaut kādas lietas. Tu redzi, tev visam ir tāds, Bībelē tu atrod visam tādu izskaidrojumu. Protams, ne visām lietām tu atrod izskaidrojumu. Ir lietas, kuras tiešām, ja man kāds prasa, kāpēc notiek tā, es saku, es nezinu. Godīgi saku, es to nemācēšu izskaidrot, kāpēc notiek tā. Bet viss, kas ir jāzina, atklāts. Jā, viss, kas ir jāzina, tas ir atklāts. Un tieši tāpēc, kāpēc Kristus? Tāpēc, ka viņš neko neprasa. Viņš tikai prasa tavu sirdi. Viņš tikai neko neprasa. Nu, reāli, viņš, tu nāc kāds tu... Man pat bija viens puisis, Bauskā, kurš... Varbūt viņš skatīsies pēc tam. Kurš pīpē zāli un arī ir tāds dzīves nomocīts un es jūtu, kad ir brīži, ka viņš man uzraksta un ka viņš grib satikties, viņš grib parunāt, viņš ir atvērts. Un es iespēju pieļaut, ka tas ir tādos grūtākos brīžos un tad, kā varbūt no tiem grūtākiem brīžiem iziet, viņš tā kā pazūda kaut kur, bet vienreiz es viņu nejauši satiku uz ielas un viņš tieši man to vārdu teica, viņš saka, man kauns ir ar tevi satikt, jo es neesmu nevienu dienu skaidrā. Tas priekšstats par to, ka tu pie Jēzus, pie Dieva nāc tikai tad, kad tu esi skaidrā, vai tad, kad tu esi sagatavojies. Es saku, nē, nāc, kāds tu esi, nāc, kalnēs nāc, runājam, neļauj pretiniekam, sātanam tevi atstāt vienu. Viņš grib, lai tu paliec viens, lai tu paliec savās domās, lai tu kaut ko sadomājies, ka tas nē, es neesmu pietiekami pilnvērtīgs, man dzīvi vispār, pasties, es vēl joprojām lietoju, es pat nevaru aiziet ar Pēteru satikties, jo man ir kauns. Es saku, nāc tāds, kāds tu esi. Nāc tāds, kā tas man galvenais nāc. Es tevi nenosūdīšu. Es zinu, kā tev ir. Es reāli zinu, kā tev ir. Es taču zinu, kā tev ir. Un es nenosūdīšu. Es tev vispār nenosūdīšu. Galvenais runājam, galvenais meklēt. Un es domāju, šeit ir tas klupšanas akmens daudziem, kad ir kaut kāds tas reliģiskais uzstādījums. Kad tu nāc, protams, pēc tam, kad tu esi pieņēmis Jēzu, viņš tev maina. Un tad sākās tā cīņa.
pret grēku, pret šīm lietām. Un te jau tu cīnies nevis tāpēc, ka tev kāds licis cīnīties, ka tev Jēzus saka, o, cīnies tagad, bet tu vienkārši pat tevī dzīvo svētais garš, ka vienkārši ir šī cīņa. Tu, un tu cīnies pret to katru dienu, tev ir visādi kārdinājumi, visu kaut kur tu cīnies. Un tu cīnies tāpēc, ka tu zini, ka tas ir ļaunums tev pretī. Nevis tāpēc, ka tev kāds liek un tāpēc, ka tā ir pareizi. Tu vienkārši to jūti, svētais garš tev to parāda. Tāpēc, jā, Jēzus Kristus ir ļoti loģiski arī. Protams, daudz lietas, kuras mēs nevaram izskaidrot, bet tas ir visloģiskākais arī ceļš. Tas nav kaut kāds akla ticība, tas ir tiešām loģiski. Manā dzīvē tas bija ļoti svarīgi, kad es saprātu arī izprotu un saprotu un pētu daudzas lietas. Tā kā tas ir loģiski un tas ir tepatās 2000 gadu atpakaļ. Tas ir viens svarīgs arguments, ko tu minēji, bet arī cita lieta, ko varu kā teiks, Pēteri, kā tu var ticēt Bībelē? Kā tu esi pārliecināts, ka nu, to taču sarakstīt cilvēki, jā, un visam nevar ticēt, tomēr nu, nevar būt, ka tas tā varētu būt. Jā, un jā. Ir tik daudz dažādi jautājumi, un es, protams, negribu ļoti iedziļināties, jo mums nav daudz laika pie šī jautājuma, bet te tā otra puse, mīļie cilvēki, tas ir ticības jautājums. Mm-hmm. Ticību nevar pierādīt. Jā. Pierādiet, ka Dieva nav, un pierādiet, ka Dievs ir un ka Dieva nav. Jā. Jūs nevarat pierādīt. Jūs vienkārši Dievu nevar redzēt. Mm. Dievs ir gars. Bībele mums to atklāja. Jā. Jā. Mm-hmm. Parādiet man Dievu. Un man arī teikuši neticīt, jo parādi man Dievu. Kur ir Dievs? Pierādi man. Jā. Mm. Un mēs gribam redzēt Dievu tā, kā cilvēku mēs redzam. Jā. Un, mīļie, Dievs nav kaut kāds puika. Viņš nav kaut kas, kam mēs uztabulējam, viņš atnāk un viņš izdara, un te viņš mums darīs, ko es gribu, jā. Ja viņš ir Dievs, lai viņš pierāda to, jā. Dievs darīs, kā viņš grib, jā. Tu neesi noteicējis, tu neesi nekāds kungs, jā. Tu esi šeit tikai žēlistības dēļ. Bībele saka, ka Dievs dod sauli par ļauniem un labiem, lietu par labiem un ļauniem, jā. Un tu var domāt, ka tu esi labs cilvēks, jā, visi kārtībā, jā, bet vienīgi Dievs svar tavu sirdi, jā, un tu pats zini, kā tu dzīvo, tu pats zini, kā ir tavu dzīvi, jo minēji melos, zaudzods un vēl nezin, ko dari, jā, un dzīve tevi tāda, kāda viņa ir, jā, un tu pats izvērtē, ja ne bija pēc Bībeles, jā, tu pats izvērtē pēc, nezinu, pēc dabas likumiem, patiesībā tie jau tieši tā. Tieši tā. Dievs ir rakstījis izmā mūsu sirdīs. Jā, ja tu netici Bībelē, nu labi, okay, netici Bībelē. Bet iekšēji tu saproti, kas ir kas. Mm. Tu saproti šīs lietas. Tāpēc tur nemaz nav jautājumu. Jā. Tu var neticēt tam, ko jau Pēteris teica. Tu var nepiekrist, bet es tev gribu uzreiz pateikt. Ir lietas, ko mēs nevaram pierādīt, jo tas ir ticības jautājums. Mm-hmm. Un tā ir tava izvēle ticēt un tava izvēle noraidīt. Jā. Un es tev nevaru, un Pēteris tev nevaru ar varu piespiest ticēt Dievam. Vai pārliecināt. Jā, vai pārliecināt. Pārliecināt var tikai Dievs. Mm-hmm. Viņš var tevi uzrunāt, jā, uzrunāt tavu sirdi caur Dievu vārdu, caur Bībeli, jo es ticu, un es ticu arī, ka Pēteris ir tic tam, ka Bībele, mīļē, nav tikai informācija, jā. Mm-hmm. Bībele ir Dievu vārds. Bībele ir Dieva vēstule, Dieva atklāsme ikvienam cilvēkam. Tu vari iepazīt caur Bībeli Dievu. Tu vari viņu iepazīt, kāds viņš ir. Jā. Un nevis vienkārši es te palasīju, paskatījos. Jā. Un tad, kad tu minēji, ka ir daudz lietas, ko mēs lasam Bībelē, ka viņas tur vienkārši ir atrodams. Jā. Mums reizēm liekas, ka pasaulē kaut ko jaunu atklāja. Tad mēs lasam Bībelē, jau tas ir rakstīts. Tur jau viss ir rakstīts. Tur nekas nav jāatklāja, ka tur jau viss ir iekšā. Jā. Mīļie, mums nevajag meklēt kaut kur, visur, kur apkārt, ka mēs atkal nonākam tajā pašā vietā un saprotam, bet te taču tas viss ir. Jā. Te taču viss ir. Un ne tikai, kā teica, loģiski ar prātu saprotam, bet tas arī tas ir tas kaut kas, kam tu pārdebiskā veidā tici. Tu nevari vienkārši no tā teikties. Mm-hmm. Jo tu ne tikai loģiski ieraugi, ka te viss ir tā, mm-hmm. kā tam ir jābūt. Var jau tur atrast arī viska, cilvēcīgi, var atrast visādas pretrunas, visu kaut ko var atrast. Jā, jā, jā. Bet atkal jautājums ir par ticību. Jā? Un es, mīļie, akli neticu kaut kam, vienkārši tāpat. Mm-hmm. Es ticu tāpēc, ka esmu to piedzīvojis personīgi. Mm-hmm.
Dievs ir izmainījis manu dzīvi. Amen. Jā. Man dzīvē ir ienākusi dzīves jēga, jā, vispār nozīme dzīvot, vēlme dzīvot, jā. Jo bija laiks manā dzīvē, kad es gribēju taisīt pašnāvību. Man nebija nekādas jēgas dzīvē, jau mazam bērnam, jau esot, man bija visādas domas, jā. Bet es nezinu, kā tu pats tikko teici, bet es saprotu, ka tas ir Dievs, jo pats tu to nevar noorganizēt. Kā teici, pēc mēneša tu būsi turpat? Nu jā. Tu vari it kā sevi uzlabot, aizēj uz kursiem, pozitīvi tagad domāsim, jā. Nu piedodiet, mīļie brāļi, māsas, jā, un skatītāji, kas jūs vēl varbūt meklēt un domājat, nu ar pozitīvu domāšanu nekur tālu jūs netiksiet. Pēc mēneša, labajā gadījumā, pēc pusgada jūs būsiet turpat, kur jūs bijāt. Jūs nevarat ar savu pozitīvo domāšanu neko panākt. Es pat nespēju paši loģiski, nu tā kā tieši pozitīvi, nu tā kā tas nav jūsu, tas ir mākslīgi. Tas ir mākslīgi. Tas ir mākslīgi. Tagad ir tas, kad ir izmainīta dzīve, un kā tu teici, tas ir ticības jautājums. Un tajos brīžos, kad tu faktiski, tu liekas vai kaut kāds pretruns, tu saproti, tu skaties uz faktiem savā dzīvē, kā ir tev izmainīta Amen. Dzīve, kāds tu mainies, tu tiešām, ka tu esi Vau, es esmu pilnīgi cits. Un otrs par to pierādīšanu. Es arī redzu, kad ar cilvēkiem runājot, tu viņos, es vismaz, kad cilvēki runāja, es viņam vismaz var likt aizdomāties. Es zinu, ka mans darbs nav pārliecināt. Kā tu teici, to dara Dievs, to dara Svētais Garš, kurš pārliecina cilvēku beigās, kad tas notiek. Bet, kad ļoti svarīgi, man vienkārši ļoti tuva ir vispār apoliģētika, visas šīs lietas par to, kāpēc es ticu Bībelē, kāpēc ir tā, un tas priekš manis. Es ticu, ka es varu uzrunāt arī cilvēkus, kuriem gribas izprast, kuriem nešķiet. Un tad, ja viņi pieņem, es bieži vien saku, man prasa, kāpēc tas ir Dieva vārds pierāda. Es saku, es nevaru pierādīt tev, ka tas ir Dieva vārds. Es to vienkārši nevaru. Es saku, es tikai tev varu pateikt to, ņem, lasi Jāņa evaņģēliju, lasi evaņģēlijus, lasi to kā vēsturisku materiālu. Lasi, un tad tu pats pieņem. Vai tu izlasot, vai tu spēji, es pirms jums gribētu klausīties, es saku, ja tu būtu runājis tādas lietas, kā Kristus runāja, tu būtu nomirs un augšām cēlējis. Man būtu svarīgi tiešām, ko tu gribi pateikt. Es nezinu nevienu, kurš tā vēl ir pasaulē šajā dzīvojis, kā Kristus dzīvoja. Un tāpēc es saku, pašam tev jāizvērtē. Vai viņš ir cienīgs, ka tu viņu jautā, vai nē? Tāpēc tāda, ka cilvēks, kad, nu, man patika, bija Juris Liepa, man liekas, arī šajā raidījumā, ne tieši šajā raidījumā, es nezinu, kas raidījuma bija, bet pie tevis, kurš teica, ka viņam bija tā sēkla, kas viņam iekrita, kad ik viens inteliģents cilvēks izlas Bībeli savā dzīvē. Un tāpēc tas ir tādas, ka to ar cilvēku var runāt, un ka viņš var aizdomāties, ka viņš sāks lasīt to. Un ar tādām lietām, bet pārliecināt, vai kāpēc tās ir ticības jautājums, tu saproti. Un kā teici, tu nevari no tā aizbēgt. Es nevaru vairs no tā aizbēgt. Es nekad, lai kādas man prātā būtu pretrunas vai kaut kur man kāds kaut kas. Tu nevari no aizbēgt. Tu no Dieva nevari aizbēgt. Es nezinu, vai tu vari nepazīt Dievu, kad tas iepazīns paties Dievu, ja tu snaukšu un piedzimst. Tu nevari no viņu vairs aizbēgt. Tas nav iespējams. Tā kā es tevi pazītu, tagad mēs iepazītos, un tagad es varētu tev vairs nepazīt. Tas nav iespējams. Kaut kādā pēc 10 gados es zinātu tevi savus Artūrs. Pat ja es aizbraucu kaut kur projām. Vienalga, es pazīstu tevi. Un es nekad to nevaru. Tāpēc tu nevari nekur aizbēgt. Amen. Mēs, mīļie, nevaram. Un tas nav mūsu mērķis kaut ko. Tieši tā. Tas ir pilnīgi. Un par to, ko tu runāji, vēl papildinot. Mūsu mērķis nav, mīļie, pierādīt kaut ko, un mēs neplānojam pierādīt. Dievs ir pats spējīgs sevi pierādīt. Ja tu negribi, tā ir tava izvēle. Lai Dievs tevi svētī, un lai Dievs tev atklājās, un lai Dievs parāda žēlstību, ka tu to var piedzīvot savā dzīvē. Es varu tikai brīdināt to, ka dzīve nemainīsies. Dzīve nemainīsies. Viņi nevar mainīties, nekas nevar notikt, jo mēs jau tik daudz esam šodien runājuši, ka vienīgi Kristus, un vēlreiz vienīgi Kristus. Nekas cits. Tad, kad tu minēji reliģijas, būdu un visus pārējos, jā, hinduisms un citas reliģijas, patiesībā ļoti daudz reliģijas ir pasaulē, pat ir tādas, kuras mēs maz nezinām. Es esmu kādreiz to minējis kādā raidījumā, ka bija kāds vīrs, hinduists,
kurš bija kopā ar kādu pasaulē slavenu kalpotāju, viņiem bija ļoti īsa saruna. Šis hinduists bija šim kalpotam šofers. Šis kalpotājs bija ļoti šokēts, kad viņam iedeva hinduists, nevis kristieti. Un viņam bija dažas minūtes. Un šis kalpotājs viņam pasludināja evaņģēliju. Un viņam, protams, bija savi argumenti, sava pretreakcija. Mm-hmm. Un tad viņš viņam uzdeva jautājumu. Vai kāds no taviem miljoniem, tiem dieviem, ir nomiris pie krusta? Ir atdevis dzīvību par tevi, tevis dēļ? Viņš klausās, domā, ka nav neviena. Viņš saka, ka nav neviena. Tad viņš jautā viņam, vai kāds no tiem dieviem, kas tev tur tie miljoni dievi, tu viņus vari uzrunāt kā savu debesu tēvu? Viņi nav neviena, nu, nekā tur. Un tu viņš viņam jautā vēl vienu jautājumu. Vai kāds no tiem miljoniem dievu tev kādreiz ir teikuši, es tevi mīlu? Viņš saka, ka nē. Neviens ir, kas tie pa dieviem? Jā, jā. Kāda jēga? Un tāpēc, ka neviens no tiem dieviem neko no tā visa nav izpildījuši, viņš pieņēma Kristu. Jā? Amen. Būdams hinduists. Jā? Tāpēc mums šodien, mīļie brāļi, māsas, labi jūs esat ticīgi, bet skatītāji, kas jūs varbūt meklējat, domājat un saprot, ka nav kaut kas līdz galam jūs dzīvē. Jautājiet, meklējiet. Šis raidījums ir nosaukuma, kas meklē, tas atrod. Un ja tu patiesi meklē patiesību, tad Dievs atklās. Dievs atklās. Un tāpēc turpin klauvēt, turpin meklēt. Un ja ir vajadzīgs patiešām, kā Pēteris teica, nu, neklausies visā tajā, ko cilvēki runā, nu, atver to Bībeli. Nu, izlas to Jāņa evaņģēliju. Jā. Izlasi vēl vienu evaņģēliju. Nu, salīdzini, skaties. Ja kaut kas nav saprotams, prasi Dievs, vai tas ir no tevis? Vai tu patiešām eksistē? Jā. Vai tu esi tāds pa īstam? Jā. Un es ticu, nekā ne roku nenokritīs. Joprojām dzīvosim, viss būs kārtībā. Un Dievs nenāks un nesodīs tevi. Tāpēc mums ir izvēle. Un Dievs mums nevien nepiespiedīs. Bet tev ir izvēle. Tāpēc mēs šodien jau ļoti daudz vērtīgas lietas esam pateikuši. Turpin klauvēt, turpin meklēt. Un noteikti to atradīs. Noslēdzot raidījumu, vēl pēdējo jautājumu tev jautāšu. Jo laiks ir ļoti ātri aizsteidzies. Kas ir tas, ko tu savā dzīvē nekad neaizmirsīs? Noteikti ir kaut kas īpašs. Es būšu banāls un es teikšu, man atgriešanos pie Dieva, ko es... Es to nevaru aiz... Nu, tas tā kā man ir tas notikums. Tev liekas, ka tas bija jau vakar? Tas nezinu, ka tas bija. Tāda sajūta īstenībā man vismaz tagad sajūta, kad es visu mūžu Dievs ir bijis ar mani. Tā, tā ir laba sajūta. Ka viņš ir visu bijis, visu... Kā ir Bībla rakstīts, ka viņš jau redzēja, ka viņš man izredzējis jau, ka viņš man redzēja, kad es mācu miesās. Un kad es esmu visu mūžu, bet tā sajūta tā, ka tev, tu esi brīvs, ka tu vairs nemeklē. Nu, nemeklē tādā ziņā, ka tu vairs nemeklē. Bet tas ir tas, un tas kādā veidā Dievs to manā dzīvē izdarīja. Tā ir tas ir tas brīdis, ko es nekad neaizmirsīšu. Tā ir tā satikšanās. Tā ir tiešām tā satikšanās ar Dievu. Tāda personīga satikšanās, nevis, ka es pa viņu domāju vai meklēju, bet tāda personīga satikšanās, tas ir tas, ko es nevaru aizmirst. Un man liekas, ka, nu, ka katram tā cilvēkam, es nezinu, jā, ka katram tomēr, tas ir, nu, kāda dzīvei cita jēga, nu, tu pa lielam. Nu, tā kā, ka tu satiec savu radītāju, pēc tam jau pārējais ir, nezinu, manuprāt, maz svarīgs. Varbūt liela koda brīnuma vai kaut kas, bet tik un tā, man liekas, tas prieks par to, ka tu esi... Tā ir piemetamā daļa. Jā, vispārējais ir, tas ir tāds, tas ir slava Dievam par to, kad mēs esam ierakstīti tajā dzīvības grāmatā. Un kā, nu, tas ir prieks, nu, kā bija rakstīts, ka, man liekas, viss debesis priecājās, kad atgriežās kāds, kad ir pazudusī dvēseli, kur atgriežās. Un tas ir, man liek, bieži vien mēs to, es tā redzu, ka bieži vien mēs to nenovērtējam.
to, ka mēs gribam daudz darbus, mēs gribam brīnumus. Tas viss tam jābūt noteikti arī un tā, bet... Bet neaizmirst to pašu būtiskāko. To svarīgāko, ka tu esi izglābts, ka tev ir prieks, ka tu esi, wow, super, paldies tev, Dievs, ka man vairs nav, ka es tas, man pat gribētos teikt, ka mums ir jābūt arī ar tādu modrību, saprast, ka tā ziņa, tā vēsts, viņa ir tik svarīga pat cilvēkiem. Mums liekas, ka, nu jā, gan jau viņš kaut kad nodzīvēs, runāt, sludināt, stāstīt, jo tas ir reāli. Mēs nezinām, kad cilvēks, kurš var aiziet. Un tāpēc tas ir tāds, kaut kādā tādā tā. Ir jāmostās, kaut kādā ziņā ir jāmostās, ka tas ir, es nezinu, kā angliski ir tāds vārds urgency, bet tāda tāds gatavība, tas ir svarīgi, tas nav kaut kāda padzīvot labu dzīvi ar Dievu kopā, tagad ar Dievu kopā un tagad nodzīvoši riktīgi komfortabu labu dzīvi. Nu nē, tas nav par to, tas ir par tiešām... stāstīt cilvēku, un es to mācos savā dzīvē kāpt pāri, saprast, ka ev, tas ir pats svarīgākais, pastāstīt cilvēkiem vēlreiz par Kristu, Amen. Un ka tas ir pats svarīgākais. Tas tā kā, man liekas, to redzu kā tādā grimstošā kuģī cilvēkiem pateikt vēl, ka tas kuģis grimsta, mums liekas, varbūt ne mums liekas, bet tā ir kaut kādā tādā komfortā. Vēl ir laiks, un vēl jau tas mēs nezinām, tāpēc tas ir ļoti svarīgi, lai vēl cilvēki tiek izglābti, un lai cilvēki, nekas nav svarīgāks par to, es rekur, man liekas, ka arī ir tas dzīves jēga, tā lielam, lai cilvēki tiek izglābti, un viņi var mūžīgi dzīvot ar savu radītāju kopā, Amen. Un man liekas, man patika, ko teica par to atbildību milzīgo, kas mums ir. Ka mums ir milzīga atbildība. Mums ir dota, iedomājies, vara. Mums ir dota vara. Un to varu izmantot tādā pazemīgā veidā, ka mēs zinām, tāpat kā teica, ka Dievam nekas nav jāpierāda. Un Jēzus nāca, un viņš mazgāja savai radībai kājas, un viņam ir tāda vara, ka viņam nekas nav jāpierāda. Viņš zina, kas viņš ir. Un es domāju, mums tas līdzīgi, ka mēs zinām, kas mēs esam, ka mums nekas nav jāpierāda un tādā labsirdībā, pazemībā parādīt cilvēkiem to. Un ka tā ir milzīga atbildība. Mums ir dota vara. Un nepaaugstināties par cilvēkiem, nepaaugstināties. Es pats bieži vien savā dzīvē es pamanu, kad es jau paaugstinos. Zini kā, nu tu esi kristiets, tagad tu esi izglābts un tā, un tur kāds cits varbūt, kurš ir, varbūt arī kristiets, kurš varbūt vēl nav atradis Dievu personīgas attiecības. Nu viņš jau tur vēl nav, tur vēl tāds vai kaut kāds, bet nē, nepaaugstināties. Un jā, labi, es jau te aizrunājos, piedodot. Viss kārtība, tāpēc, ka mēs no žēlastības esam pestīti, mīļa, tas nav no mums, tā ir Dieva dāvana. Un ne tāpēc, kad es atradu, bet tāpēc, ka es esmu atrasts. Tāpēc, ka Pēters ir atrasts, tāpēc, ka tu, skatītājs, atrasts, ja tu pazīsti savu kungu, savu glābēju, viņš ir ienācis tavā dzīvē. Mīļais skatītāji, ja tu tā nejauši esi ieslēdz šo raidījumu, šo kanālu, un tu skaties, un tu nepazīsti Jēzu Kristu kā savu kungu un kā savu glābēju, tu vēl neesi paspējis to izdarīt. Mēs gribam tev pateikt. Tev ir izvēle. Mēs dzīvojam no izvēlēm, dienu no dienas. Dzīvot gaismā vai tumsā. Dzīvot ar Dievu vai bez Dievu. Un Bībele saka, ka grēka alga ir nāve, bet Dieva balva Jēzu Kristu ir mūžīgā dzīvība. Tikai tu vari izvēlēties, kam tu piederēsi, kam tu sekosi un kam tu dzīvosi. Un Bībelē ir apsolījums, ja tu ar savu muti apliecinās Jēzu par savu kungu, savā sirdī ticēsi, ka Dievs viņu ir uzmodinājis no miroņiem, tad tu tiksi glābts. Tā ir ticība, un tas ir jautājums par ticību. Ne tikai par to, ko mēs runājam, bet ka tu savā sirdī notici, ka Jēzus Kristus nāca uz šo zemi, viņš atstāja savu godību un atdeva savu dzīvību un mīra uz Golgātas krusta par taviem maniem grēkiem, lai tevi glābtu, jo tik ļoti Dievs pasauli mīlēja, ka viņš tevi un mani mīlēja
ka viņš atdeva savu vienīgo dēlu, Jēzu Kristu, lai tevi glābtu. Tu var noticēt tam, ko mēs šodien sakam, jo mēs neesam šeit nākuši runājuši ar mērķi, lai tev pierunātu. Nē, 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 nē. Tu var noticēt Dieva vēstī, Dieva mīlestības vēstī, un tu var noraidīt. Bet ja tu nepazīsti, ja tu neesi atdevis savu dzīvi viņam, es gribu, lai tu vienkārši lūkšanu lūdzu šajā brīdī. Kungs Jēzu, es ticu, ka tu nāci uz šo zemi un ka tu miri par maniem grēkiem. Es ticu, ka tu to darīsi savas mīlestības dēļ. Es lūdzu, piedod visus manus grēkus. Tīri un šķīsti manu sirdi un manu dzīvi. Es atzīstu, ka esmu grēcinieks. Ienāc manā sirdī un manā dzīvē. Kļūsti par manu kungu un glābēju. Kļūsti par manu dzīves vadoni un draugu. Es atdodu sevi un savu dzīvi tavās rokās. Tavā vārdā es to lūdzu. Āmen. Lai Dievs tev bagātīgi svētī, ja tev ir jautājumi, meklē. Šodien ir tik daudz iespējas, varbūt raksti mums, varbūt kaut kur citur. Un es ticu, ka tu atradīsi un piedzīvosi. Piedzīvosi Dievu lielo mīlestību, jo Dievs tevi mīl. Atgādini, ka šis bija raidījums, kas meklē, tas atrod. Kopā ar jums šajā reizē bija Artūrs Rīšs Šonaks, raidījuma vadītājs, un teikšu lielu paldies raidījuma viesim, mūziķim Pēterim Upelniekam. Paldies tev, Pēter, lai Dievs tev bagātīgi svētī. Bija interesanta saruna. Jā. Un, mīļie, tiksimies jau citā reizē. Visu labu!